esmu manām uztraucies. Tas tāpēc, ka man tuvojas mājas ballīte. Būšu atklāts atkal ar jums. Es tik daudz dziesmas esmu uz tās ģitāras neprotu nospēlēt. Tāpēc es ņemšu talkā telefonu. Tas interesanti, droši vien daudzi būs pārsteigti, jo parasti jau mēs neceram, ka ballīte izvilks mūziku no telefona. Kāpēc? Nu nav viņa maz tik skaļa. Un es gribu kārtīgi iztrakoties un izdejoties. Ko mēs varam darīt, lai to skaņu pastiprinātu? Mums ir vajadzīgi tik vien kā metāla kļoda. Liekam iekšā. Jūtat? Galvenais ir neaizmirst, ka viņš tur vēl projām ir. Vakar gaitā mazums, kā vēl gadīsies.